Rīgas latviešu biedrība, dibināta 1868. Gadā, kļuva par latviešu kultūras citadeli. Zinību komisija cita starpā arī veidoja folkloras krājumu, kuru vēlāk iekļāva Dainu skapī. Krišjānis Barons bija Rīgas latviešu biedrības goda biedrs, savukārt dēls Kārlis Barons bija lektors, komisiju vadītājs un kādā ballē šeit sastapis arī savu nākamo dzīves biedri, Krišjāņa Barona mīļo vedekliņu, pūpoliņu, Līnu. Neskaitāmas reizes mērots ceļš cauri parkam no savas mājvietas līdz biedrības namam. Sastaptie pretīm nācēji godbīgi sveicinājuši sirmo vīru, bet kāda māmiņa pavisam samulsinājusi, lūgdama savai meitiņai nobučot barontēva roku. Sirmais kungs kautrīgi noteicis: ko jūs, jaunkundz, es taču esmu vīrietis? Starp citu, šī mazā meitenīte, jau būdama cienījamos gados, reiz viesojās muzejā, atcerēdamās šo viņas dzīvē neaizmirstamo epizodi. Tādēļ saprotams, ka 1985. Gadā telnietis Lea Davidovas Medenes veidotais barona piemineklis novietots tieši šajā vietā, Vērmanes dārza trīs ceļu krustpunktā. Šeit jau 35 gadus barona dzimšanas dienas 31. Oktobra rītu esam iesākuši ar vārdiem. Atminātī labi ļaudis, cik augšā i cik zemē, cik augšā i cik zemē.